šis ir unikāls kuģis. Vēl tādi varētu būt plašā pasaulē kā divi ļoti līdzīgi. Protams, ne tikpat, ne kopijas, jā, bet līdzīgi. Jo ret kurš var atļauties. Mēs patreiz esam uz vēsturiskā, kaut gan jauna un svaigi būvēta kuģa Libavu, kurš ir būvēts pēc hercoga Jākaba laika analoga tā saucamām herrenjahtām. Šobrīd kapteinis strādā, jā, jūrmalā, vada ekskursijas, izbraucot no Lielupas jūrā. Īstenībā mērķis ir radīt cilvēkiem to sajūtu, kādas ir atrodoties tiešām uz dzīva koka kuģa. Jā. Jo analogi Lietuvā, Polijā, kur tiek pārtaisīti veci bleķi, zvejas kuģi par kaut kādiem it kā buriniekiem, jā. Bet šis ir tiešām no ķīļa līdz pat mastu galam ir tīrs koku burinieks. Un, protams, visinteresantākais ir piedalīties pašiem. Tā kā kapteinis un viņa matrozes pārsvarā ir 1 vai 2 uzklāji, bet buru pacelšanai vajag 3 cilvēkus, tad nekas cits neatliek kā pasažieriem, no ekskursantiem, respektīvi, stāties pie virvējiem, strādāt tīri fiziski. Jā, un tad tur nav nekādas atrunas, ka tai brīdī ir slikta dušiņa vai kaut kas tāds. Jā. Un, protams, kulminācija katram pasākumam ir lielgabala zalve. Šie akali ir oriģināli lielgabali, kuri speciāli ir atlieti, jā, arī pēc veco laika parauga un tiek darbināti tikpat primitīvi kā to laiku. Tiek lādēti, lode tiek likta iekšā, pulveris tiek bērts iekšā, viss ar roku tiek aizdedzināts, jā, un tad jātur auss ciet un mut vaļā. Un te tiešām mēs redzam, ka Eiropas naudiņa ir ieguvusi ļoti konkrēti, ļoti pozitīvu risinājumu.